Atbalsta Rinogās Plus. Piedāvā Okarte. Nu jā, 4 mēnešus vienkārši aizbraucu uz turieni, 4 mēnešus katru dienu 30 km bija jāstaigā un jāmet tā kā lapiņas ar informāciju, ka mēs vācam drēbes bērniem Āfrikā. Nu, nevis bērniem, bet cilvēkiem Āfrikā vācam tās drēbes. Un katru dienu tos 4 mēnešus gāja raudāju. Katru dienu. Nu jā, vienkārši man nāca viss tas pretī. Nu, es vienkārši sapratu, kāpēc es izniekoju savu dzīvi. Vienkārši sev analizēju 30 km katru dienu, 9 stundas vēju. Vienkārši sāc saprast sevi un sāc analizēt un uzdot jautājumus, un visas atbildes man kaut kā atnāca pie manī. Vienkārši man nāca, man vajadzēja to tur tādu. Man likās, kāpēc... Pagad, cik ilgi tu beigās biji? Un tad 4 mēnešus tā bija kā pasniegs, kas laiks staigāja apkārt un kolektēja tās drēbes. Un tad 6 mēnešus sākās tās studijas, un tad tur bija jāiet tie kaut kādi... Dānijā? Jā, Dānijā. Angļu valodā viss tas, un tad es gāju uz ielām 6 mēnešus un vācu to naudu, kas bija kaut 4000. Bija arī kaut kādi no cilvēkiem kaut kādi uzdirsieni un tādā teiksmi. Nenormāli. Zini, kāds tur tāds spiediens, viss tur, jā, kur tā nauda zagļi, un tur ritīgi mums met ārā no veikaliem, un nu vienkārši tik traģiski. Es iepazinu tik nenormāli krutus cilvēks uz ielām. Dānijā? Kas tad? Dānijā. Jā, nu, prasot to naudu, tu sāc runāt ar tiem cilvēkiem ritīgi. Un, garoči, es vienu dienu uz ielas stāvu, un pie manis pienāk tāds džeks ar baltu bārdu, tādiem baltiem matiem, nu, sirmiem, tādiem zilām acīm. Un es saku, how would you like to support children who are sick with AIDS and HIV? Un kaut ko tā. Un viņš tā stāv, skatās, viņš tā, pagāja, tu būsi pēc 3 minūtēm. Es tā saku, jā, pagāja, un vienkārši skatās šitā, un ritīgi man tāda šērmuls. Viņš iet iekšā, es skatos, ka viņš iet, apsēžās šitā uz soliņa, un bez manis saņemās, un iznāk tagad ārā. Un viņš tādām asarēnām acīm, viņš man saka, zini, kas ir, es zinu, varbūt tu tagad sabīsies no manis un kaut kā tam līdzīgi, bet es zināju, ka es tev šodien satikšu, es redzēju sapni, es redzēju vīziju, ka es tev satikšu. Un viņš saka, varbūt tev tur liksies kaut kas no stulbi vai kaut kas vispār šitā te. Bet iepriekšējā dzīvē viņš ir bijis sieviete, kas ir dzīvojusi Āfrikā, kur nomira no ūdens trūkuma. Un tāpēc šajā dzīvē viņš visu dara, lai tā kā palīdzētu Āfrikā, viņam ritīgi tuvu un tā tālāk. Un manās, bet viņš saka, kad es zināju, ka es tev satikšu, un man vajadzēja vienkārši sagaidīt to mirkli, un es vienkārši tev satiku, un bija šoks, ka es redzu tevi, kā es redzēju savā vīzijā. Un viņš saka, vai es negribot atnākt pie viņu uz seansu, ka viņš sazinās ar reņģeļiem augšā, un viņi grib man kaut ko pavēstīt. Tāpēc viņš redzēs to vīziju par mani, kad man ir, katram cilvēkam ir savs pavadonis un tieņiem, kad tad mans pavadonis grib man kaut ko pateikt. Un tas ir svarīgi man to uzzināt, pirms es braucu uz Āfriku. Un es tā saku, nu, ok, labi, jā. Es tā tagad, mēs sarunājam to dienu, es tagad aizēju pie viņu. Viņš sāk to seansu, un vienkārši viņš pateica man tādu šoku, kad tu esi šajā programmā, šajā dzīves periodā, nevis tāpēc, lai brauktu. Tu brauks uz Āfriku nevis tāpēc, lai tur palīdzētu kādam, bet lai satiktu kādu citu cilvēku. Un tu jau esi to iepriekš sarunājis, kad tu veidoji savu dzīves plānu un visu, tu jau esi iepriekš to tā izlēmis. Un tu brauc tur, satik kādu cilvēku no tavām iepriekšējām dzīvēm, un tu uzreiz sajūtīsi to cilvēku. Un, kroči, viņš vēl visādākas lietas, tu pateici, kāpēc Dānijā es esmu, tāpēc, ka es iepriekšējā dzīvē nomiru 78 gadu vecumā kā vīrietis, tieši Kopenhāgenā. Tāpēc es tagad izvēlējos arī šajā dzīvē tur tā kā nokļūt Kopenhāgenā, jo tās tā kā manas mājas un tā kā vēlreiz piedzīvu. Un tāpēc man vienmēr bija Kopen, liekas, tik ideāli, šausmīgi nenormāli krūta pilsēta. No. Nu, vāt, un viņš visādās lietas tur pastāstīja, un visādās tādas, kas pēc tam Āfrikā viss notika. Un tad es arī Āfrikā satiku to Džozefu, kas bija, ka tas dvēseli radinieks. Mēs izdomājām, ka davai nebraucam uz Latviju, davai braucam uz Grieķiju. Es nezinu, kā tā Grieķija kaut kā izpildīt. Braucam uz Grieķiju, davai pastrādājam pofīgi kaut ko, bet tur taisam ķipa mākslu un tur aizviršamies. Grieķiju jūs tādu nahaļavu izdomājāt, jā? Nu jā, kaut kā, es nezinu, tā Grieķija kaut kur, es nezinu, kāpēc es Grieķija tieši tā. Un labi, mēs atbraucam no Grieķijas un sapratām, ka ir jāstrādā, un tad mēs izdomājām, ka strādāt 5-zvaigžņu viesnīcā kā bārmeņa. Un es nekad savā dzīvē neesmu uztaisījis kokteili. Nu, pats vienmēr man tur salaiž vispār neko nejādz. Un iedomājos bija tā, ka mēs aizbraucam tur, pirmā ritīgi karsts un 5-zvaigžņu viesnīca, un sākumā bija tā, ka mums bija jānāsā ēdieni. Un no virtuves uz bāru, un pēc tam no bāra pie cilvēkiem. Un ritīgi visu laiku sāk skriet, un es novājēju nenormāli. Vienkārši visu laiku tie 40 grādi, un es garējās rokās, jo man tetuvēja, man bija jāvēl garās rokas, un vienkārši tik karsts. Un es sapratu, ka viss mēs izdomājām pēc 2 nedēļām, ejam prom, pilnīgi nē. Un mēs pateicām, viss mēs ejam prom. Nu, tāpēc, ka mēs gribējām būt bārmeņi, mēs samaksājām arī naudu. 140 latus katrs, lai mums atrod to darbu caur aģentūru, un mēs tur pierakstījāmies kā bārmeņi, bet mums kāda iznāsā tā ēdī. Un tad viņi, iedomājas, atlaida cilvēku, kas tur 4 gadus, un tad meiteni.
kas 4 gadus kā bārmeni brauc, viņi visu zina, un galvenajā bārā viņi tādā, un viņi ielika mani. Nevis atlaida, bet viņi pārsūtīja uz kaut kādu sūdīgāku darbu, un viņi ielika mani kā galveno bārmeni. Es nevienu kokteili nemāku uztaisīt vispār, pilnīgi kaut kāds čaubi. Un sākumā rokas trīs, tur atnāja pasūt, tur, man tur mojito, tur šito te, un es tur lasu kaut kāds, kur tu ir, kur tu ir. Tur arī tur ar briljantiem tādas sievietes vecas, ritīgi, tā kā tādas, ritīgi tur solārijā, viss perfektie zobi, ritīgi vecas, tur 80 gadi, tiem akrila nagiem, tad viņas tāds, skatos, viņām gribās maukt pa tiem pēļu auskariem, pa tiek attopie. Kāpēc šitas ir tā? Kāpēc šitas tā? Un man liekas, tā viņas dzīvos un dzīvot, vēl nesapratu uz kaut kādas patiesās vērtības. Nopie, kāpēc man šis sandvičam nav pārāk silts uztaisiet? Es atnesu to sandviču, tur viņai mikrofonē, tāpēc, ka mums no virtuves tur nestīk. Es viņai, Dievs, pagaršojiet jūs pats. Es nejūtu, ka vidiņš ir augsts. Lūdzu, atnesiet, es negribu, es sūdzēšos, kas tā vispār. Un es zinu, kā man vienreiz bija tāds aplums. Atbrauc, zinu kā, es tagad nes tajā viesnīcā. Un tagad skrien galvenais administrators, un tur bez viesnīcas, un tur, ritīgi tie bossi, kašer. Man arī bija vārds kašer, kašer. Galvenais boss brauc, viņš šodien būs tev jāapkalpo, jābūt perfekti labam visiem, jo viņi brauc svinēt mazajam dēlam dzimšanas dienu. Viņi, zin kā, viņi atbrauc, viņi sastum vairākus galdus kopā, un visi ap tiem galdiem sēž, un pasūta nenormāli daudz dzērienus, visi skrien tur palīdzēt. Un, zin kā, man sakrāja pilnu to paplātu ar tiem dzērieniem, nenormāli smagu. Es tā tagad eju un viņi tā, viss kašer, lai tev veicās, un to bezmēr piekārto, viss ir tik šis svarīgs moments, tev jāiet. Es tā paņemu to paplātu, es pilnas rokas, jo nevaru noturēt uz tiem 3 pirkstiem. Es tā tagad eju ārā, un es tā ieraupu, sūdi ir, jo viņi visi ir sasēdušies tieši gar galdu. Man vajag, lai viņi pamūk malā, ka es varu pieeja pie to galdu, un tad izlikt visu attiecīgi. Kaut kā tagad es satraucos, kad viena šampāniešu glāba, viss izkrīt viņam vienkārši priekšā. Un tā, galvenais cilvēks, kas tur, man vispār nekāda pieredze nav, man jau likās uzreiz atlaidīs. Man tā viss izkrīt, tā, upsī! Kaut kā šitā te, viņš tā skatās, viss tāds klusums. Trauka, plīs uz lājumu, viss kārtībā. Es tā tagad eju notīru to krēklu, eju iekšā. Tie 3 stāv baltām stejām, skatās man iekšā. Tā šokā. Atbalsta Rinogās Plus. Piedāvā Okarte.